Ko tu, es tev tagad filmēju, tu tev filmēju, neviens tev neredz, jā. Redziet, kas mums lipā jau ļoti daudz fotografējumu filmē. Un es pie reizi nofečēšu. Nofečē. Labi, opā. Tā, Renāra, es redzēju, ka tu te kaut ko darīji. Šitas ir tas galvenais, jā. Jā, un tagad cilvēks, kas līdzēja. Palīdzēja. Jā, un pielīdz, lai ko tu te darīji. Es esmu beidz, viss. Tu neredzēji, ko es darīju. Tu redzēji. Es redzēju. Nu, ko mēs taisāmies pēc pusstundas, pēc 5 minūtēm? Nē. Tikai, jā. Sāk dzert viņčiku. Jo mazāk būsim, jo mēs vairāk, jo mums tiks vienkārši. Tas ir viss. Labi pastrādājusies. Liepājā, jo es domāju, es neredzu nevienu, kas varētu tā realizēt. Zinām, jau liepājās māksliniekiem to, ko var vilns. Un arī, teiksim, viņš ir labs arī, nu, kas ir realistisks zīmētājs un pastaļas zīmētājs un tā tālāk. Plenēru mums piedalās ļoti labi to var izdarīt. Bet tagad viņš arvien mazāk to dara un izstādies tādā veidā piedalās. Vienkāršāk tomēr paznoju pa zīmēm, bet no šīs karikatūras un tā ir milzīgi pavasīgi. Kā tu pats uzstāvēt? Tu kļūsti par Nē, nu, teiksim, te ir tā, tas būtu katram cilvēkam, kāds ir jau atrezībā, nu, vai viņam ir kompleksi. Nu, jauniem cilvēkiem un smukām meitenēm bieži vien ir, jaunām meitenēm ir tie kompleksi vairāk, jo paties, nu, pieaugušam cilvēkam vajadzētu arī vairāk tik galā ar savu kompleksiem, jā. Nu, tie ir kaut kādi vai fiziski defekti, vai kaut kādi, nu, pārsvarā jau šeit mēs kā redzam tikai to saucamās, nu, izceltās lielās lūpas vai vēl kaut ko, nu, runājot vēl kaut ko. Ir jau tas, kas apzināti, ja tu uz jebkuru popularitāti, arī uz jau negatīvu popularitāti, tāpēc mēs iemūdināsim. Pagaidi tagad. Bet tur būtu jāpagaidi, nu, man zinām, ka es esmu mēlas. Man patīk ir tās rokas atkal savu. Jā, tās slavēts vaiņš karikatūrists, jā. Vai nav bīstams tāds žanrs māksliniekam? Kādā ziņā? Nu, varbūt ne visiem ir tāda humora izjūta, ka viņi var sev paskatīties kā sarža veidā. Nu, kā redzat, esmu vēl dzīves pagaidām. Domāju, ka tik ļoti bīstams nav bīstamākas profesijas. Humora izjūtu, kā bija teiciens, bija tāds, ka cilvēki ar labu humora izjūtu par jokiem neapvainojas. Apvainojas tikai tie, kur saprot tos jokus. Ka tie nav nekādi joki? Jā. Katrā jokā daļa joka pareiz taisnība. Pastāstīs pats arī vēlāk, varbūt kādam citam mums arī ir. Ko teikt šai sakarā un kaut ko teikt pa karikatūrām kā tādām. Tas, ko es vēl vēlos teikt, kad šodien man zvanīja arī Ivars Kesenfelds, viņa vārdā arī atvainošos, viņš man pareizāk sakot lūdzu atvainoties, ka viņš šodien diemžēl netika, jo viņam ir darīšanas Rīgā, tātad viņš ir Rīgā šodien. Un deic vienīgais tādais nodod Vilnim Gulabam vislielāko sveicienu pateicību par vienu no visforšākajām izstādēm, kas šeit pēdējā laikā tātad ir atvērts savdabīga izstāde. Netradicionāli, ja, šai telpai netradicionāli, tātad lielu un lielais paldies no galerijas promenāda no Ivara Kesenfelda ir personīgi. Jā, skrūvēšu, ok. Noliekas spainītas, tā regulātas spainītas un tā. Jūs pārgāju pār vanna? Vējumais. Vējumais. O! Kas trauk to tāds ir? Vanna. Kas bija? Kristaps? Nē. Kaspars? Kurš? Arēs. Koba jāzvizdā. Nu tad, nu gan ir, jā, ir sabītā. Snova mija torva nija doba. Šitā, līnda. Pa lāķi. Jā. Spasība za to, što ti tako je.
Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить. Как много девушек, а? Par ziemu? Maros, maros. Maros, viņā. Latvijas ir pa... Nē, vajag. Jālēk, ar bērnu nenovēr. Nevajag. Nē. Jā. Ir video. Video nesam labāja. Nē, video pats labākais. Tiem ziediem ziem, mežo zīte jaukā. Kādi nāku, kādi jāt, bet viņa sārga mazīja un zīja. Mežo zīte sārganā, tu kā liec maz pītīgā skurbumā, pat lietu un negaisā. Kādreiz skumji kļūs, paraugies kā laukā. Mežo zīte sveicot mūs, cauri vasaram zīm un zīm. Mežo zīte sarkanā, tu galījāts maz pītīgā skurbumā, pat lietu negaisā, mirdzi laukā.